Jau 30. maijā gada krāšņākie, krāsainākie un atraktīvākie svētki bērniem – Mūzikas spārni 2015. Svētku pirmajā daļā dzirdēsim 8 oriģināldziesmas, kuras izpildīs bērnu kori no tuvākām un tālākām Latvijas pilsētām. Svētku otrajā daļā baudīsim kopīgu slavēšanu. Vairāki solisti un apvienotais bērnu jauniešu koris no visas Latvijas. Svētku noslēgumā radošās darbnīcas, interesantas aizraujošas spēles un piepūšamās atrakcijas. Šie ir svētki visai ģimenei. Tiekamies 30. maijā!